Atkal esam mājaslapā, kas piedāvā dažādus mīkdienu uzdevumus. Šoreiz izvēlēsimies izvēles mīkdienu. To be multiplied choice. Tātad ir jautājums, un tev ir dotas atbildes. Is it a horse? Šeit ir kļūda. Is it a horse? Un tagad domājam, kura no atbildēm der. Yes, I am. Iznāks. Jā, es esmu. Jā, es esmu zirgs. Būs. Yes, we are. Jā, mēs esam. Arī ne. No, they aren't. They nederēs, jo jautājums ir is it a horse? Tātad pareizā atbilde ir D. Nākamais jautājums. Is it a computer? Skatāmies līdzīgi. No, I'm not. Yes, they are. No, we aren't. Tātad neviens no šiem vietniekvārdiem nav jautājumā. I, they, we. Un ceturtā atbilde. Yes, it is. Ir pareizā atbilde. Uz jautājumu. Is it a computer? Yes, it is. Next question. Am I at school? Yes, you are. No, she isn't. Yes, he is. No, we aren't. Am I at school? Tātad jautājums ir par sevi. Vai es esmu skolā? Un atbilde būs, jā, tu esi. Yes, you are. Atbilde, A, A. Ceturtais jautājums. Are they at school? Līdzīgi kā trešajā. Vai viņi ir skolā? No, they aren't. Yes, I am. Yes, she is. No, it isn't. Ja jautājumā ir jautājums ar vietnieku vārdu they, meklējam arī atbildē šo pašu vietnieku vārdu. No, they aren't. Vai viņi ir skolā? Nē, viņi nav. Tātad pareizā atbilde A. Is he British? No, he isn't. Tātad pareizā atbilde B. Nē, viņš nav. Tātad mēs nevarējām vēlēties citu atbildi, jo tajā nav dotais vietnieku vārds. Next question. Is she English? No, it isn't. Yes, she is. Tātad nomainījās tikai vietnieku vārds. Atbilde B. Next question. Are they at school? Jautājumā. They. Vai viņi ir skolā? No, they aren't. Yes, I am. Yes, she is. No, it isn't. Tātad vienīgais vietnieku vārds, kas ir kopīgs, ir atbildē A. No, they aren't. Nē, viņi nav. Next question. Are we at school? Meklējam līdzīgi, tikai šoreiz vietnieku vārds var arī nesakrist, jo mēs jautājam par sevi. Are we at school? Vai mēs esam skolā? Un atbildētājs atbildēs par jums, jā vai nē. Tātad izvēle ir starp yes, you are, no, they aren't, yes, I am, no, it isn't. Mēs, atbilde būs, yes, you are, jā, jūs esat. Next question. Is she English? She. Atbilde.
ietvers šo pašu vietnieku vārdu. Tātad atbilde be, yes, she is. Jā, viņa ir. Are you Australian? Jautājums ir līdzīgs, tikai tagad atkal jautā par jums vai par tevi. Are you Australian? Yes, we are. Yes, they are. No, it isn't. No, he isn't. Are you? Yes, we are. Vai jūs esat austrālieši? Yes, we are. Jā, mēs esam. Varēja arī jautāt, are you Australian? Vai tu esi? Un pareizā atbilde būtu yes, I am. Bet šajā gadījumā jū tulkojās daudzskaitlī jūs. Okay. Uzdevums. Please fill in the gaps with the correct pronoun and short form of the verb to be. Uzdevumā noteikumos ir prasīts izvēlēties pareizo vietnieku vārdu un darbības vārdu to be saīsināto formu. Pirmais piemērs. Hello. The new teacher. Tātad kā jāiesāk teikums? Stāstījuma teikums. Klasē ir ienākusi skolotāja un sasveicinās. Hello. I am. Hello. I am the new teacher. Bet mums ir jāizvēlas saīsinātā forma. Tātad I. Un viņš am. I'm the new teacher. Otrais piemērs. Where is John? Tātad jautājums attiecas uz zēnu, Johnu. Kur ir Johns? Atbilstošais vietnieku vārds ir he. He. Teikumu iesāksim ar lielo burtu. He. Un saīsinātā forma. He is. He is under the table. Trešais piemērs. Samantha and Julie. Where are you? Izceltie vārdi. Samantha and Julie. Viņas. Where are you? Jautājums tiek uzdots viņām. Tātad atbildes skanēs. Mēs esam šeit. Mēs. We. Are. We are here. John and Julie are new. Izceltie vārdi ir divi. Tātad daudz skaitlis. They. They. Ko palietojam ar are. They're. At the new school. Viņi ir savā jaunajā skolā. Piektais piemērs. Julie is late. Julie, meitenes vārds, vietnieku vārds. She. She is late. She is always late. Viņa vienmēr nokavē. Where is my book? Book ir lieta. Uz lietām mēs attiecinām vietnieku vārdu it. It's in my bag. Tā ir manā somā. Septītais piemērs. My house is in England. House. Priekšmets. Mēs varam aizvietot ar vietnieku vārdu it. It's a nice house. Tā ir jauka māja. Children, where are you all? Children, atceramies vārds, kurš ir daudz skaitlī, bet kuru lieto bez galotnes es. Where are you all? Tātad jautājums tiek uzdots bērniem. Bērni, kur jūs visi esat? Un atbildē
Mēs esam šeit. We are here. We're here. Devītais piemērs. Hi, I'm Simon. Tātad puisis iepazīstina ar sevi. Kas viņš ir? I'm your new pupil. Es esmu jūs jaunais skolēns. Devītais piemērs, nē, desmitais piemērs. That is a new teacher. Her name is Mrs. Smith. Mrs. Tātad šī. She's nice. Hi, John. Uzruna. Hi, John. You are late today. Tu nokavēji šodien. Un pārbaudam atbildes. Tātad, ja kaut kur būs kļūdījies, parādīsies kļūdas citā krāsā. Šoreiz viss ir pareizi. Okay.